Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levits nolēmis uzticēt līdzšinējam premjeram Krišānim Kariņam sāk konsultācijas ar 14. Saeimā ievēlētajām partijām par jaunas valdības veidošanu. Prezidents pēc tikšanās ar partijām norādīja, ka jauno koalīciju varētu veidot 3 vai 4 partijas. Prezidents Rīgas pilī šodien tikās ar visu jaunievēlēto partiju pārstāvjiem, lai pārunātu gan jaunās valdības veidošanu, gan darāmus darbus. No visām sarunām pat labāk šķiet, ka tās varētu būt 3 vai 4 frakcijas. Krīzes situācijā, protams, ir labāk, kad ir stabilāka koalīcija ar 64 balsīm, bet 54 arī pietiekoši. Tā kā es domāju, ka tas ir sarunu rezultāts. Es nenosaucu pat labāk ministru prezidenta kandidātu. To es formāli varu darīt tikai pēc 1. Novembra. Bet arī tad nav noteikts laiks. Es pilnvaroju Kariņu sākt priekšsarunas nākamajai koalīcijai un nākamajam koalīcijas līgumam. Un tad redzēsim, kā Krišānim Kariņam veiksies. Es domāju, ka ceru, ka tas būs rezultatīvs šīs sarunas. Pēc nedēļas viņš man dos ziņojumu. Levits arī norādīja, ka gaida, lai jaunā koalīcija veiktu reformas un vienlaikus palīdzētu pārvarēt krīzi, kas varētu būt gaidām šodien.